benzīna tam, kā beidzies benzīns. Mašīnas uz zilām stāv, pagalmā no brīvas vietas. Uzticos aplikācijā, zini, satiksimies rītā. Šodien man jāstrādā, sestdienas vakarā rindā. Aiz lietas man pajautā, es esmu darbā 30 stundu. Vai tas ir pietiekami daudz? Es esmu darbā 30 stundas no vietas. Vai tas ir pietiekami daudz? Es esmu darbā 30 stundas no vietas. Vai tas ir pietiekami daudz? Es esmu darbā 30 stundas no vietas. Vai tas ir pietiekami daudz? Vajag to degvielu vai nevajag?